Vispirms viņš krustpilī slepus novāca padomju simbolu lielgabalu. Šis ir iekrāvējs, ar kuru tika norauts nost lielgabals no postamenta, pacēlts gaisā ar frontālo iekrāvēja sistēmu, aizvests uz Daugavu un nogremdēts. Un tad pirmais no Latvijas devās karot uz Ukrainu. Tālumā dzirdams neliels tesiņš, pusi ielenkumā no tiem pozīcijām ir krievi. Pirms mēneša viņš atgriezies, jo paša saimniecībā darbs dzen darbu, un viņš zina, ka zeme bez saimnieka aiziet postā. Tad, kad es būšu frontē, es kaušos, es darīšu savu uzdevumu maksimāli iespējami labāk, lai likvidētu ienaidnieku, bet šobrīd es priecājos kā cīriņu ziedu. Ukrainas aizstāvis brīvprātīgo bataljona Karpatskī Sič rindās, sava vecvectēva zemes mantinieks, karpu audzētājs un tautsaimnieks Jēkabpils puses zemnieku saimniecībā Kalves – Gundars Kalve. Vakar mēs kliedējām kūtsmēsas zivju dīķos, kas cilvēkiem liekas tā dīvaini paga, vai tā kūtsmēsa nepieciešama, lai zivis labi augtu. Mēs sakam, jā, bez sūdiņiem neaug ne kartupeļi, ne tomāti, un arī zivtiņas negrib augt. Tāpēc, jā, nu, kūtsmēsa vakar tika izvadāta pa sāvienas dīķiem un nedēļa iepriekš pa mājas dīķiem šeit uz vietas. Un kā jūs tieši tās karpas izdomājāt? Viņa vienkāršākā un ātrāk audzīgā un mazāk pret slimībām ietekmējas. Tā ka karpa ir priekš audzētāja, priekš zivkopja tāda, nu, pati vienkāršākā. Jā, nu, šit ir mūsu augu augkopības tīrumi. Pamatā mums ir kvieši, diezgan daudz ir arī rapši un diezgan daudz ir zirņi augu sekai. Nu, te jau var redzēt no augšiņas, nedaudz ūdentiņš parādās. Kalnos ir augkopība, lejā ir dīķi, nu, un piekalnēs ir stādījumi, neko priedes, jā, iestādītas. Kādēļ viņas ir tur iestādītas, jo jebkuru kombainu tur var nogāzt uz sāna. Tādēļ, lai neriskētu ar tehniku, mums ir lūkpriedi iestādīti, lai katrs metiņš tiktu mūsu zemes kvalitatīvi apsaimniekots. Jo zemīte vairāk nepaliek, viņi ir ierobežots resursus. Te tā kā apvienota, daļa ir no vecvecāku zemes, un daļa ir piepirta no cilvēkiem, kuri 90. Gadu vidū saprata, ka saimniekot būs sarežģīti, lai neteiktu, ka neiespējami. Un tad viņi ap 96. Gadu, tad bija krīze pirmā lielā valstī pēc neatkarības atjaunošanas, sāka tirgot pakāpeniski. Mēs naudiņu visu nopelnīto par pieniņu, par kartupeļiem likām iekšā zemes iegādē. Kaut kāds iekšēji balss man teica, ka nekā latvieti nav vērtīgākā zeme, kā saimniekot šo zemi kvalitatīvi. Teiksim, tas neiznīdētais okupācijas laika saimnieka gēns man ir ļoti spēcīgs. Es to jūtu arī šobrīd. Lai uz ko es apskatītos, es gribu redzēt, ka katrs kvadrātmetrs tiek apsaimniekots. Te, piemēram, piekalnē nekas neauga, tad ir sastādīts eglis. Nobrauksim tad arī gar dzimtas māju, tā, no kuras ir cēlies mūsu uzvārds. Vietas, kurā ir dzimuši mākslinieki Pēteris un Kārlis un arī mans vecvectēvs Jānis. Vecvectēvs Jānis bija dzelzceļnieks. Viens no tiem retajiem latviešiem, kuri atbrīvošanas kaujās brauc uz bruņu vilcieni, jo Zīlānos mums bija dzelzceļa stacija, kurā bruņu vilcieni tika komplektēti. Tā, nu lūk, esam Kalvēs. Te ir mūsu dzimtas spogulis, aiz kura bija atstāta vēstule veltījums no vecvectēva Jēkaba. Nākamajām paudzēm. Vecvectēvam Jēkabam bija trīs dēli, Kārlis, Pēteris un Jānis. Un sanāca tā, ka Jēkabam bija jāapglabā iesākumā Kārlis, vēlāk Pēteris.
un no milzīgiem sirdsēstiem, ka ir šīries no diviem dēliem, viņš tad atstāja vēstību nākamajām paudzēm, lai viņas dzīvotu garu, skaistu un pilnvērtīgu mūžu, un nekad nebūtu saviem vecākiem jāglabā savi bērni. Es Jēkabs Jēkaba dēls Kalve. Tā, šai bēdu laikā, ak šai bēdu laikā. Šajā mājā ir interesanti tas, ka ir viesojies Jānis Jansudrabiņš, Teodors Kalniņš, citi mākslinieki, kas tajā laikā veidoja latvisko inteliģenci. Un zem Cēriņa krūma iemīļotā vieta bija viola spēlē Teodoram Kalniņam. Zem ābeles gleznoja Jansudrabiņš. Ja nobruks, šis akmens, tas sabruks ēka. Un pēdējā brīdī mēs viņu saglābām, reku ir vēl iebetunēts. 1895. 30. jūnijas Jēkabs, otrais Kalve. Kāpēc otrais? Tāpēc, ka viņa tēvs arī bija Jēkabs. Un pirms tam bija Juris, kurš bija bez uzvārdu. Juris dabūja uzvārdu Kalve no barona Korfa. Un tā mēs kļuvām par Kalvēm. Tas sargā mums pret ūdelēm, ūdriem un dažādiem puķiem, kas ēda zivisdīķi. Tas šāviens bija, lai atbaidītu. Ezers nav liels. Vispār viņam ir ūdens virsma 3 hektāri. Un 2 hektāri ir tāds tā kā aizaugušās pļaviņas apkārt pa perimetru. Tad ir 5 hektāri ezeram. Bet nu, viņš viens no retajiem valsts ezeriem, kas ir īpašumā, ierakstīts zemes grāmatā. Arī Latvijā, apsaimniekojot savu saimniecību, Gundars brīžiem ir savās kara drēbēs. Kamēr citi šausminājās par krievu iebrukumu Ukrainā, viņš dažu dienu laikā jau bija tur un pieteicās karot. 24. februārī sākās, mēs izbraucām no Rīgas 26. februārī, 27. februārī bijām Ļvivā un 28. februārī no rīta 8:00 un kādās minūtēs bijām Ļvivas kara komisijātā. Es un amerikāns viens divatā mēs ārzemnieki. Kāpēc? Tas ir mūsu kopējais karš, tā vienkāršot sakot. Mans, tavs, jebkura latviešu, lietuviešu, igauņa, poļa, arī baltkrievu karš. Tas ir viss civilizētās pasaules karš. Kara pieredze līdz šim man nebija bijusi nekāda, izņemot to, ka ar armiju, ar ieročiem esmu bijis saistīts no 89. gada, tad, kad iesaucos Krievu okupācijas armijā. 91. gadā atgriezos mājās un iestājos zemesardzē, kur strādāju kā operatīvais dežurants arī speciāla uzdevuma vienībā un S3 daļā operatīvā plānošana. Bet tie apstākļi bija ļoti pietuvināti arī karlaika apstākļiem, jo mēs atceramies 91. gadu un līdz kādam 95. kamēr nebija salauzts rekets un bandītisms, tad mums bija jāpild arī armīnieku uzdevumi. Tā ka, nu jā, vienīgi tas, kad uz mums šāva retāk. Tālumā dzirdams neliels tesiņš. Ja mēs šobrīd atrodamies tādā tā kā zābaciņā, pusielankumā no tiem pozīcijām ir krievi, bet 3 km tālāk ir mūsu Ukraiņu spēki. Ja mums sanāktu šo te vēža spīle aizvērt cieta, tad mēs maisā dabūtu diezgan ievērojams krievu spēkus. Un tieši otrādi, ja krieviem sanāktu izspiest mums aizmugurē šo te šaurumu apmēram dažu kilometru platumā, tad mēs nonāktu aplankumā. Tātad te notiek cīņa par katru metru, par ļoti strateģiski svarīgām augstienēm un arī zemienēm, kas te pat priekšā man slējās. Sazinamies, gaidam pretuzbrukumu, frontes līnija nostabilizējusies, lielu aktivitāšu nav. Atgriežoties man mājās, pirmās divas nedēļas bija ļoti karstas ar lieliem zaudējumiem, gan kritušo, gan ievainoto ziņā, bet šobrīd visi gaidam vienu, lai nopietni sistu krievus. Tuvais vakars ir gan īsti 6, un tūlīt sāksies mūsu kājnieku izlūku un diversanta darbs, kā arī tieši otrādi atturēt kājniekus un diversantus, kas nāk no okupantu puses. Par dienu mēs esam pavadījuši diezgan mierīgi, jo virs mūsu debesīm strādā mūsu aero izlūku droni. Bet viņa karš pret okupācijas režīmu sākās daudz agrāk.
Piemēram, tieši Gundars nogāza un Daugavā ievēla Lielgabalu, kas stāvēja pretī kultūras namam Krustpilī un atgādināja par Latvijas okupāciju. Šis ir iekrāvējs, ar kuru tika norauts nost Lielgabals no postamenta, pacēlis gaisā ar frontālo iekrāvēja sistēmu, aizvests uz Daugavu un nogremdēts. Nu, re, kur bija tas Lielgabals? Te, tajā vietā. Jā. Bet es pabraucu garā viņiem, jo te bija bez uguņiem. Te visi uguņi bija izslēgti, tikai uz taustu. Te es apbraucu to lielo koku, tā. Izritināju trosi, paņēmu trepes. Uzkāpu uz augšas, pirmā mašīna brauca garām, kopš iebrauc pilsētas teritorijā. Aizslēpos, nu piekļāvos klāt Lielgabalam, pagaidīju, ka norims tuguņi, paklausījos, ka nav citu skaņu, apliku klāt cilpu, šenkali, pievienots jau te galam bija, iekāpu, un es zināju, ka tam Lielgabalam jākrīt ir tad, kad es būšu apmēram, man bija 4 metri ieskrējienam. Ka šajā vietā ir jākrīt, jābūt triecienam. Es padevu atpakaļ līdz šajienai. Nav, es domāju, pagaidi, nevar būt, ka es esmu sajūts, ka 3 metri lieki, viņam jau bija jābūt. Nu, labi, nostiepiens kaut kāds, jā, pus metru, bet ne tik daudz. Es apstādināju mašīnu, izkāpju ārā, guļu. Es domāju, jēziņ, cik viegli tas viss sanāca. Domāju, kad tik nenāk šajā brīdī neviena mašīna, jā, un lielais likums, es izbraucu uz šosejas un nāk no Daugavas, no Jēktos puses buses, mikroautobuses. Piestāja, es zinu, pārliecināts, ka viņi saprata, kas notiek, bet acīm redzot bija pareizie cilvēki, labi cilvēki, un aizbraucu, turpināju viņai braucu turieni. Nu, pa pilsētu bija diezgan sarežģīti, jo braucu pa diezgan šaurām ieliņām, un ieliņu malās vietumis bija nolicis arī cilvēku mašīnas, lai kādu mašīnu neaizķertu ar garo Lielgabala stobru, dabūja lavierēt. Un tā kā tā nostiprināšana nebija pašā kausā, bet viņš tā kā karājās zem kausa, es biju spiest pacelt kausa augstāk, ar ko aizsedzu sev skatienu. Un tādēļ es braucot, galva bija izbāsts ārā pa šejieni un stūrēju šitā, kamēr tiku ārpus pilsētas. Krimināla lieta ir izbeigta un esmu attaisnots, bet bez rehabilitējošiem kaut kādiem notikumiem. Es īsti neesmu jurists, nemāku pateikt, ko tas nozīmē priekš manis, bet attiecībā pret zemesardzi viss ir kārtībā. Attiecībā pret medniekiem es domāju, ka arī kārtībā, jo tur dokumenti vēl tikai kārtojas. Bet viss pārējais, kas saistās ar kaut kādu morālo nosodījumu no kādiem okupantu puses man tas neinteresē. 27 gadi pilsētā par šo te jautājumu tika spriests un runāts un darīts tā, lai arī viņu noņemtu no kā apkaunojumu no postamenta, bet tā kā ne politiķi, ne sabiedriskās organizācijas, ne protams arī Krievijas federācija nevēlējās šo jautājumu līdz galam realizēt, nu es saprotu, ka to jādara ir privātiem spēkiem. Un tā kā man bija zināšanas, resursi un vēlme, tad es to arī izdarīju. Maijā, Latvijas brīvības mēnesī, Gundars ir mājās. Saimnieko savā zemē, jūt līdzi hokeja izlasei. Vai. Spēlēju jau gadi 23 Jēkabpils hokeja veterānu komandā pats. Ziemā, kā uzsols dīķi, pat kaimiņos ejam un slidojam draugu kompānijā. Uz pasaules čempionātiem esmu braucis no 2004. Gada. Pirmais čempionāts notika kā reiz Prāgā, kur atklāšanas spēlē mēs zaudējām. Šodien mēs vakar vinnējām šo spēli. Tā ka milzīgs prieks par latviešu ceļiem, par mūsu komandas garu, par cīņas paru. Kara laikā karavīrs totāli, miera laikā tautsaimnieks, bet, protams, savas zemes patriots un savas ģimenes dzimtas cienošs cilvēks.
Tad, kad es būšu frontē, es kaušos, es darīšu savu uzdevumu maksimāli iespējami labāk, lai likvidētu ienaidnieku, bet šobrīd es priecājos kā cīriņu ziedu.